Uz svinīgo brīdi, kad akordeona mūzikai skanot, tiek pārgriezti jauniešu centra atklāšanas lentas, sapulcējusies nevien Kandavas jaunā paudze, bet arī krietnes pulciņš vecākā gadgājuma ļaužu, kam šī jēga saistās ar bērnības atmiņām, kad šurp nākuši ar skolas somām plecos. Tāpēc jau lielāks prieks, ka tā atkal nodota bērnu rīcībā. Tas ir tikai pareizi, jo patiesībā skola, kā veceļaudis, vēl vecāka par mani, kas teica, skola ir uzcelta ļoti labā vietā otrā pasaules kara laikā, mums taču Kurzemes cietoksnis, skolu neesot trāpījis neviens šāviņš. Viņa ir vienmēr pasargāta, vienmēr labā vietā, vienmēr no tālienas īsta gaismas pils, kalna galā, līks bērs un skolas ēka. Ko 36. Gadā kandavnieki uzcēltā ir pirmā ēka, kas ir speciāli celt kā skolas ēka. Klātsoši atzīst, ka pārvērtības ir milzīgas, bet skolas bērniem, apskatot jaunās telpas un aprīkojumu, acis smirdz. Izstās ļoti viss labi, uzbūvēts, skaists, izstās viss telpas, jaunas lietas, viss, ko forši būs šeit izklēdēties. Uzbūvēt galvu tenis pamēģināt, visās galvu spēles arī varētu. Katru dienu varēs jaunieši šeit nākt un atpūsties un pēc stundām un tā. Ko nozīmē atpūsties pēc stundām? Piemēram, spēlēt visu kaut kādas galdu spēles un darboties aktīvi. Ideja par vecās skolas atjaunošanu radusies pirms 2 gadiem, kad aktīvākie jaunieši apvienojušies, bet savas mājvietas nebija. Tas bija vairāk tāds kopīgs darbs. Mēs ar izglītības pārvaldi ļoti nopietni staigājām pa pilsētu un meklējām. Un viens no arī noteicošajiem bija tas, ka šī jau ir bijis kādreiz skola, tas ir viens otrs. Viņi ir nosacīti tālu no esošajām skolām, lai bērniem nedaudz jauniešiem mainītu ierasto ikdienas vidi. Jaunajā centrā, kurš izveidots ar Šveices finansiālo atbalstu, ir 13 telpas, kurās varēs nevien spēlēt spēles, darboties ar datoriem, bet arī svinēt svētkus un uzņemt viesus. Organizatori cer, ka ikdienu šeit varēs sastapt ap 100 jauno kandavnieku. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.